Nākamais saistošie noteikumi. Par grozījumiem Lielvārdes novada domes 2009. gada 28. oktobra saistošajos noteikumos numur 29 par Lielvārdes novada pašvaldības sociālajiem pakalpojumiem. Grozījuma būtība ir tāda, ka viņi nosaka arī punkti, grozījuma punkti, kuros ir piesaukt konkrēti normatīvi akti, ministra kabineta noteikumi, numuri tādi un tādi, tiek aizstāti ar frāzi Latvijas Republikā svērkā esošie normatīvi akti. Kad vēl ir grozījumi sadaļā par aprūpi mājās, kur tiek grozīta summa, 15.6. punkts, es tagad runāju, tiek grozīta summa no 170 uz 190 eiro, un šeit ir runa par pavārdu, kurā dzīvo arī klāt strādājošās personas. Sastajā punktā tiek summa grozīta no 256 uz 300, šeit ir runa par vientuļu personu, kurai nav bērnu, un par aprūpes mājā pakalpojumu. Tad vēl ir, nu, tur ir daži vārdi, pieņem lēmumu, sociālais dienas 7. punktā papildināts ir. Tad ir grozījumi pie iesniedzamajiem dokumentiem 8. un 9. punkts, tiek papildināts ar sadaļu, kas jāiesniedz klāt čeki ar personas datiem. Citādi var, tieksim, ieiet aptiekā, paņemt personu savu čeku, satnāt un teikt, es pirku, jā. Bet ir jābūt čekā iekšā vārdu uzvārdam personas kodus. Un pavisam jauna nodaļa ir 12. Punkts, jauna nodaļa ir saistošajos noteikumos bezmaksas transporta pakalpojumiem. Un lielā būtība ir tā, ka bezmaksas transportu sociālais dienas dod tad, ja pašvaldībai tajā dienā ir vispār pieejams transports. Šis transports jāpiesaka ir laicīgi. Transports plānosies dot arī tad, ja persona, kad pieprasa, ka viņš nevar pārvietoties pats ar sabiedrisko transportu, viņam ir nepieciešams speciāli pielāgotas transporta līdzekļus, un varbūt arī, ka ģimenē, teiksim, situācija, ka radiniekiem nav savu transporta līdzekļus. Un tātad šo transportu varēs saņemt trūcības ģimenes, vientuļu pensionāri, kur ienākuma līmenis ir līdz 260 eiro mēnesī. Un 10. punkts ir minēts, un kuri nav noslēguši testamentus, uzturlīgumus, kuriem zeme ir noteiktajā normā, kas ir noteikta saistošo noteikumu minētajā 10. punktā. Tāpat varēs saņemt arī transportu pirmās otrās grupas invalīdi, personas ar invaliditāti ar ienākumu līmeni līdz 170 eiro. Un citās ārkārtas situācijās, kad ir jāsniedz nekavējoties, nu, teiksim, cilvēks ar kaut kā jātransportē, ir arī tāda gadījuma. Sociālais dienests izvērtē esošo situāciju, klientu likumiskais pārstāvis sniedz, nu, teiksim, nepieciešamās ziņas vai klients pats iesniedz sociālā dienesta darbinieku norādītos dokumentus, un tad 13. punktā uz leju ir visi minēti dokumenti, kādi būtu jāiesniedz. Un sociālais dienas pieņem lēmumu vai atsaka. Tā, labi, skatīts ir komitejā, viena otrā jautājuma. Nav. Ā, ir. Nē, jautājuma nav, vienīgi pie debatēm. Te paskaidrojot šajā rakstā, kas mums ir, nu, teiksim, pārsvarā šīs dokumentos ar informāciju par konsultācijām ar privātpersonām. Uzskatu, protams, ka varbūt tās pirms tām ar privātpersonām nav jākonsultējas, bet man tomēr ir aicinājums, ka šos, ka, teiksim, šo dokumentu, kas tiek pieņems, un tas attiecās arī uz vienkārniem pensionāriem, un mums ir tomēr Lielvārdes pensionāra biedrība, varbūt tās kāds tomēr var aiziet un arī izskaidrot, jo, protams, ir rakstīts, ka Lielvārdes ziņās mēs to publicējam, bet, nu, teiksim, vienu stundu vai pusstundu aiziet uz pensionāru biedrību un izstāstīt par šiem iespējām. Tas, domāju, būtu tikai pozitīvi, lai teiksim, arī šī mazā gada gājuma cilvēki saprastu un izpēc to kādas iespējas. Paldies. Skaidrs, paldies. Tā, vēl kāds vēlas teikt? Varam balsot? Jā. Kas ir par šādu saistošu momentu uzdošanu uzbalsēm? Kas ir par? Paldies. Pretī atturas nav tātad vienbalstīgi. Šī momentā, šī brīdī es gribu jums pajautāt, tīri tā atkāpjoties, ja no protokola. Tātad jūs saņēma, piemēram, šo saistošos noteikumus, no viņi ir diezgan tikko, ko mēs skatījām, diezgan nebaudāmi svītrojumi, labojumi, ķeksīši un tā tālāk.
vai mēs turpinām šādā stilā, jo atcerieties, kādu brīsniņu atpakaļ mēs par to runājām, ka nu, daži deputāti teica, ka viņi grib redzēt visus labojumus. Ja? Nu, viņš dokuments, ja jūs apskatieties ar elektronisko versiju, es skatās nebaudāms, godīgi pasaku. Ja? Vai tomēr nebūtu pareizāk, ja uz domes sēdi aizietu galīga versija labotā, tāda, kāda viņa izskatās uz lēmuma pieņemšanu? Bet to mēs ierakstīsim tagad protokolā, bet kā jūs par to domājat? Jo tas ir namejā, ja jūs izmantojat namejā versiju, tur visas vēstures var atrast. Visas vēsturiskos labojumus var atrast. Man tomēr šķiet, ka Daivuma projektam uzdomes sēdi ir jāizskatās, nu, solītam, teiksim tā. Kā jūs domājat par šo tematu? Uz parakstīšanu, protams, jā. Bet uz domes sēdi, nu, ir vieglāk izsakot, ka tu redzi, vai priekšlikumi tavi komitejas sēdē, iebildumi ir ņemt vērā vai nav ņemt vērā, jā. Nu, var jau skatīties tur tajā namajā, bet mēs jau pašredzējam, tas papildus laika prasa un vienkāršāk ir, kad viņi parādās un tad tu esi pārliecināts, nu, tiem, kam interesē, kas seko līdzi, jā. Un tiem, kas neseko līdzi, tiem jau nav tādā versijā. Tā. Ko citas deputāči viņi saka? Es piepriekņemās ar labojumiem. Ja tā, tad jūs esat gatavi skatīt šādus, no tiesgatādus. Nu, labi, ok, paldies. Neturpinām diskusiju, ejam tālāk.